Bet Turcijā aizrit pirmā diena pēc prezidenta ievēlēšanas zināms, ka nākamos 5 gadus pie varas atkal būs līdšanējais līderis Recep Tayyip Erdogans. Pasaules valstu vadītājs teikušies apsveikt uzvarētāju. Sabiedrības noskaņojums Turcijā ir dažāds, jo liela daļa vēlētāju prezidenta krēslā gribēja redzēt otru kandidātu Kemalu Kiličdaroglu. Turcijā atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Ina Strāsdiņa un Olafs Peršovics un vairāk viņu reportāžu par vēlēšanu nakti un reakcijām. Līksmība un gaviles Stambulas ielās un arī galvaspilsētā Ankarā, kur pie citādi slēgtās prezidenta pils ar karogiem rokās sapulcējies simtiem tūkstošu cilvēku liels atbalstītāju pūlis. Prezidents Recep Tayyip Erdogans paspējis būt abās Turcijas galvenajās pilsētās, bet uzvaras naktī atgriezies Ankarā. Bugün kimse kaybetmemiştir. Šodien neviens nav zaudējis. Visi 85 miljoni ir uzvarējuši. Tagad ir laiks nolikt malā visas debates un konflikts un vienoties par mūsu nacionālajiem mērķiem. Erdogana aicinājums uz vienotību izskan laikā, kad Turcija ir tik sašķelta kā nekad. Tei pusi vēlētāju prezidenta krēslā bija gribējuši redzēt Kemalu Kiličdaroglu, kurš vismaz vārdos un priekšvēlēšanu kampaņas laikā solīja Turcijā nest demokrātijas gaismu. Reakcijas šodien ir dažādas. Man vairs nav nekādu cerību. Es gribu doties prom uz ārzemēm tik drīz, cik vien iespējams. Es studēju inženierzinātnes un citur man būs labāk. Es domāju, ka rezultāts ir ļoti labs. Mēs esam priecīgi. Mūsu cilvēki uzvarēja, vienotība uzvarēja. Esmu ļoti apmierināta. Erdogana šodien sveikuši daudzi pasaules līderi. Gan tuvākā reģiona valstis, gan rietumi. Attieksmē redzams, kā ar Turciju rēķinās. ASV un citas rietumu valsts aicina Turcijas prezidentu saglabāt ciešas saiknes un rūpēties par mieru Eiropā. To apsveikumā Erdogana min arī Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis. Arī Putins viens no pirmajiem steidzies apsveikt Erdoganu, slavējot Turcijas neatkarīgu ārpolitiku. Bet NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs apsveikumā piebilds, ka sagaida kopīgu gatavošanos samitam Viļņā, kur tieši no Turcijas būs atkarīgs vai arī Zviedrija pievienosies NATO. Šeit Ankaras centrā dzīve šitam ir atgriezusies ierastajās sliedēs, bet tomēr zināms spriedzi ir jūtam. Ielās ir vairāk policistu arī mums, kopš mēs šeit stāvam, vairākas reizes ir pienākuši klāt un vaicājuši dokumentus. Un tas ir tas, par ko ir bažas, vai Turcija Erdogana varas laikos nekļūs vēl stingrāk kontrolēt, vēl vairāk ierobežot. Taču Erdogana problēma būs ne tikai tas. Turcijā ir milzu ekonomikas grūtības, katastrofāli augsta inflācija, algām un pensijām nepanesama dārdzība un uz naža asmens balansējoša nacionālā valūta lira, kas pat laban mākslīgi tiek noturēta, bet kuru katru brīdi draud krist. Un visam pāri 11 zemestrīces sabojātas vai pilnībā sagrautas pilsētas, kurās cilvēki tomēr vēl cer atgriezties. Ina Strazdiņa, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija no Ankaras, Turcijā.